No kā tu savā dzīvē visvairāk baidies? Šodien es jūs vēlos iepazīstināt ar Sūzanas Džefersas grāmatu Baidies un tomēr rīkojies. Manuprāt, šī ir viena no visvērtīgākajām grāmatām, kuras esmu pēdējā laikā izlasījusi. Izdota viņa ir 2005. gadā, tātad samērā sena grāmata, bet, manuprāt, ļoti vērtīga. Kā pārvērst bailes un neizlēmību pārliecībā un rīcībā? Kuras bailes piemīt tev? Bailes no runāšanas publikas priekšā, savu tiesību aizstāvēšanas, lēmumu pieņemšanas, tuvības, darba maiņas, no dzīves, vientulības, un tā es droši vien varētu turpināt līdz, var teikt, bezgalībai. No kā mums visa ir bailes. Man, piemēram, ir bailes no runāšanas publikas priekšā. Lūk, šis te video, ko es tagad filmēju, ir priekš manis izaicinājums, priekš manis kaut kas, tas, kas man sagādā tādas savādas sajūtas iekšā, ko varētu definēt kā bailes. Bet man tas patīk. Man patīk, un es to daru ar lielu prieku. Un vēl no kā mums ir bailes? No iesākumiem un no beigām. No pārmaiņām un no iestikšanas uz vietas. Es, piemēram, pazīstu kādu man ļoti tuvu cilvēku, kuram ir bailes no iestikšanas uz vietas. Cilvēks, kurš ir nepārtrauktā kustībā, cilvēks, kurš ir nepārtrauktā attīstībā, ja? Un tas ir tikai tāpēc, tas ir ļoti pozitīvi, bet tas ir tikai tāpēc, ka viņam ir lūk šīs te iekšējās bailes, iestikt uz vietas, palikt uz vietas un neattīstīties. Man atkal savukārt, ir bijušas vienmēr nevis bailes no iztikšanas uz vietas, bet tieši bailes no pārmaiņām, bailes no nezināmā, jo pārmaiņas savā būtībā vienmēr ir kaut kas nezināms. Kādreiz man ir bijusi tāda pārliecība arī, ka es zinu labāk to slikto, nekā es nezinu neko. Un šī pārliecība ir bijusi diezgan tāda bloķējoša pašattīstības un pašizaugsmes jomā, lai gan es to nekad tā iepriekš nebiju redzējusi. Bailes no panākumiem un bailes arī no neveiksmes. Ir cilvēkiem, kuriem ir no abām šīm lietām vienlaicīgi bailes. Bailes būt no panākumiem, kāpēc no panākumiem? Ja? Panākumi nozīmē arī lielāku atbildību. Panākumi nozīmē arī iespējams publicitāti. Ja? Un līdz ar to tu saskaries automātiski ar jaunām nebijušām situācijām. Ja? Un tas ir tas, kas iekšēji baida. Un baida no neveiksmes arī, protams, kāpēc no neveiksmes es kaut ko darīju un man neizdevās. Un nevienam tā situācija nepatīk un negribās, lai tā būtu. Līdz ar to mēs uztveram kā kaut ko ļoti negatīvu, bet savā būtībā tā ir vienkārši dzīves pieredze, ko mēs iegūstam, un lai turpinātu darīt vai no to pašu atkal, vai citu, lai sevi turpinātu attīstīt. Tieši tāpat bailes no dzīves un bailes no nāves. Man savā laikā, kad es biju pavisam jauna, bija šīs te bailes no dzīves, un tās es sapratu tikai, pat burtiski, gadu varbūt. Kā mana mamma arī man šos te vārdus atgādināja, viņa saka, atceries, tu taču teici, ka tev ir, kā man ir bailes no tās lielās dzīves. Jā, un es īstenībā šos vārdus biju vispār aizmirsusi, ka tāda ir, bet kāda tā iekšējā sajūta tomēr ir bijusi visu šo te laiku. Un, jā, viņas ir, bet viņas es sāku tagad šobrīd šajā savā dzīves posmā sāku izmantot savā labā. Jā, jo bailes savā būtībā ir arī ļoti pozitīvas. Jo, lūk, Sūzana Džefersa raksta, piemēram, ka bailes ir iespējams pārvarēt izglītojoties. Un kā viņa to domā? Piemēram, apziņa, tātad prāts, ka bailes nav nesaprotama psiholoģiska problēma, kad īstenībā bailes ir emocijas un tās dzīvo mūsu zemapziņā. Ja? Dzīvo mūsu smadzeņu daļā amigdalā. Un tas ir kaut kas tāds, ko mēs rokām nevaram pataustīt, ja? Un tas ir kaut kas tāds, kas ir ļoti daudziem arī nesaprotams, un tas ir atkal tāds moments, kā es to vispār varu tikt galā. Bet ja mēs šīs te bailes iznesam sev priekšā, ar prātu pasakam, ok, ja? Tad tas vairs nav kaut kas nesaprotams, pēc Sūzanas Džefersas rakstītā, bet gan vienkārši dzīves fakts, un tas ir tik ļoti atvieglojoši. Ja? Bailes ir visiem, kā izrādās. Bailes ir man, bailes ir jebkuram citam cilvēkam. Varbūt no jebkā. Ja? Un arī tie, kas liekas, wow, viņi ir tik ļoti drosmīgi. Man, piemēram, par mani pašu ir bijusi tāda
bilde arī citiem cilvēkiem, kad es esmu tik ļoti drosmīga, es tur uzdrošinās darīt kaut kādas lietas un tā tālāk. Bet īstenībā ir ļoti, ļoti lielas bailes iekšā. Un citreiz arī dēļ tām bailēm nekas nenotiek. Citreiz dēļ tām bailēm es arī neko nedaru. Ja? Bet tieši tāpēc es ar to ļoti strādāju savā būtībā. Šis te bailes ir ļoti kaut kas vērtīgs un pozitīvs. Paskaidrošu arī tālāk, kāpēc. Bet vispirms paskatīsimies, kā strādā mūsu prāts, jeb tā saucamais iekšējais kritiķis. Rakstniece viņu ir nodēvējusi arī par pļāpu. Ko viņa saka? Tev labāk nemainīt savu situāciju. Kāpēc? Tāpēc, kad tu nezini, kā būs. Jā. Tas ir tas, ko mums saka prāts. Nekas labs tevi negaida. Ok? Un tagad padomāsim, kā es to varu zināt? Jā, šis ir tāds atkal pretjautājums. Kurš jau palīdz saprast, īstenībā laikam nav taisnība, ka tev labs nekas nesanāks. Kā tu to vari zināt? No kurienes? Gaišredzība vai kas? Tu to nekad nepaveiksi paša spēkiem. Ok? Kā es to varu zināt, ja es nepamēģināšu? Kā? No kurienes? Labāk neriskē, izmantot iespējas. Neriskē. Tātad risks, uzreiz šis te vārds ir, tas ir nav droši. Ja? Tas pastāv iespēja, izgāzties, pastāv iespēja kļūdīties, aktu šausmas. Nekādā gadījumā. Labāk droši paliec, kur esi. Nekādas iespējas nevajag izmantot. Tu vari kļūdīties. Ok, jā, es varu kļūdīties. Un tas ir drausmīgi. Tas ir vienkārši drausmīgi. Tas ir tik apkaunojoši, jā. Un tu to noteikti nožēlosi. Kā es to varu zināt? Ka es to noteikti nožēlošu. Ja es jau ar šādu domu savā būtībā sāku kaut ko darīt vai nedarīt pareizāk, jā, tad arī nekas nebūs. Tad arī nekas nemainīsies. Un šīs domas mūsu galvā, es nezinu kā tev, bet man tās domas ir bijušas ik pa laikam uzrodās kaut kādās jaunās situācijās, jā. Pa kādai domai tādai izlien galvā. Parasti viņas ir diezgan neapzinātas, bet tad, kad pie tā pieķer, tad, kad tu pats sevi pie tā pieķer, tad ir tā, ok, te nu esam. Un rakstniece saka, tieši tāds arī grāmatas nosaukums ir baidies un tomēr rīkojies. Tas ir manuprāt, tāds ļoti, ļoti, tieši saku priekš manis, šī grāmata ir kļuvusi tāda kā baiļu bībele, varētu viņu nosaukt, jā. Jo, manuprāt, jebkuram cilvēkam, kuram ir bailes, šī grāmata būtu ļoti vērtīga un viņa būtu jāizlasa. Susana Jeffers raksta arī, ka baiļu tēma visdrīzākais aktuāli parasti ir tiem cilvēkiem, kuri neatrodas savā dzīvē tur, kur viņi gribētu būt. Un te es gribētu no savas puses piebilst, kad nav tā vienmēr, kad gribās, kad tu bailes jūti tikai tad, kad neesi savā vietā. Bailes jūt cilvēki arī tie, kas ir savā vietā. Tikai viņi turpina izaugsmes un attīstības ceļu. Tas nozīmē, ka cilvēks, kurš dara kaut ko jaunu, ir iesācis darīt, ja viņam nepārtraukti ir bailes. Viņam nepārtraukti ir bailes spērt kaut kādus jaunus soļus, jo viņš līdz šim to nekad nav darījis. Un tas ir absolūti dabīgi, ka mēs baidāmies no tā, ko mēs nezinām. Mēs nezinām, kā būs, mēs nezinām, vai mums tas izdosies. Tas ir tāpatās, kā, piemēram, baidīties braukt ar divriteni kaut vai, jā? Vai baidīties braukt ar mašīnu. Okay. Jā, liela atbildība, jā, viss kaut kas var notikt uz ceļa un tā tālāk. Bet ar ko tad sāksim? Sāksim uzreiz braukt uz, Vācijā uz autobāņu uz 200 km/h? Un diez vai. Tātad mums ir jāsāk vispirms ar mašīnu. Jāiepazīstās ar viņu, jāapskatās ar. Tas ir tas pirmais solis, ja, kad tu saproti, ka, īstenībā, ok, redzi, tur ir ātrumpārslēgs, piemēram, tur ir pedāļi, tur ir stūre, labi, jā, to visu tad sāc pamazītiņām arī apgūt. Soli pa solim, apsēsties vispirms, jā, kā tur viss strādā, kā tur rīkojās, jo mēs taču visi esam redzējuši savā būtībā, kā vada kāds cits automašīnu, jā. Līdz ar to pašam šo pieredzi iegūt ir vienkārši ļoti interesanti, bet nevis uzreiz lekt kaut kur iekšā, nezinu, kur, tiešām tā, tur prasa ļoti jau lielu braukšanas pieredzi šāda te braukšana, jā, pa autobāni, piemēram. Bet sākt to mācīties, jā, tas ir tāpat bailes. Jā, bet viņas tāpat padrusciņai solīti pa solītiem pārvarot, mēs tiekam uz priekšu. Rakstniece iedala bailes 3 līmeņos. Tātad pirmais baiļu līmenis ir tā saucamās ārējās bailes. Bailes no tā, kas notiek
pats pa sevi. Tātad novecošanās notiek, tas ir dabīgs process, vecumā nespējas parādīšanās, arī dabīgs process, aiziešana pensijā, vientulība, visas tādas dzīves pārmaiņas, kas mūs ietekmē, ko mēs nevaram no savas iekšējās puses tā kā ietekmēt. Dabas katastrofa, piemēram, vienīgais, ko mēs varam ietekmēt, ir šajā ziņā savu attieksmi pret to. To gan mēs varam ietekmēt. Bet to faktu kā tādu, ka tas viss dzīvē notiek, es to ietekmēt. Tas vienkārši dabīgi, tad mēs to nevaram ietekmēt. Un ārējās bailes viņas saist arī ar to, ka tas ir, piemēram, bailes, kuras prasa rīcību. Tas nozīmē atgriezties skolā. Piemēram, kāda sieviete ir iesākusi studijas un ir precējusies vai nav precējusies, vienalga ir piedzimis bērniņi, un līdz ar to pamet studijas uz kādu laiku, un paiet gads, 2, 3, varbūt vēl ilgāk. Un tad ir ļoti grūti atgriezties skolā. Tad rodās visādas domas un bailes, un kā es tur tikšu galā, un kā tas vispār viss būs. Un tas prasa rīcību, tas prasa lūk šo te baiļu pārvarēšanu, darīšanu, sākt darīt, un lai izdotos. Mainīt karjeru, iegūt draugus, pārtraukt vai uzsākt attiecības un tā tālāk. Tātad tās visas prasības, visas rīcības, kas prasa rīcību, tātad tas ir tas, kas mums izraisa bailes. Piemēram, pat piezvanīt pa telefonu. Man pašai tā ir gadījies arī, kad es labāk uzrakstu kādreiz kādu ziņu, nevis piezvanu cilvēkam pa tiešo, Nezinu, es esmu ievērojis, ka arī neesmu vienīgā tāda, bet tas ir tā dīvaini, No kā tad es patiesībā baidos? No kā? Lūk. Tātad otrais līmenis ir iekšējais ego. Tātad mūsu iekšējais bailes. Un tas ir tas prāta stāvoklis, no kā mēs baidamies. No atteikumiem, no panākumiem vai no neveiksmes, no tā, ka mēs esam ievainojami, tikt krāptam, bezspēcība, neatzīšana, reputācijas zaudēšana, bezspēcība. Tas ir tā ir tāda lieta, kas, piemēram, man pašai ir bieži izraisījušas tādus agresiju un dusmas, kad ir kaut kāda situācija, kad es saprotu, ka es vienkārši netieku ar to galā. Un tā ir tā bezspēcības sajūta, ka liekas, vienkārši, ko tagad darīt, Ir tādas situācijas. Un ko tas patiesībā atspoguļo šis otrais līmenis baiļu, ir tavu pašsajūtu. Un tieši tā, spēju tikt ar šo pasauli galā. Ja es jūtos bezspēcīga, man liekas, ka es ar to nevaru tikt galā. Bet savā būtībā, ja manī rodās šī pārliecība, tiksim tūlīt tālāk, trešais baiļu līmenis ir visspēcīgākais, un tieši tas ir, no kā mums ir visvairāk bailes, ka es netikšu ar to galā. Tas, ko es iepriekš arī minēju. Tātad, ja es kļūdīšos, kļūšu par izsmieklu, tad man jau ir apmēram, nezinu, tur vesels scenārijs jau izdomāts galvā, kas tur viss būs, viss ārprāts. Un daudzas citas lietas. Tātad, ar to, ka es zaudēšu darbu, ar novecošanos, ar vientulību, Bet, manī ir šī te pārliecība par to, ka, lai kas arī atgadītos, es varēšu ar visu tikt galā. No kā man tad vēl būtu jābaidās savā būtībā? No nekā. Kas mani vēl varētu nobiedēt? Nekas. Ja es zinu priekš sevis, lai kas atgadītos, es ar visu varēšu tikt galā. Un šie te vārdi, manuprāt, ir vienkārši ģeniāli. Tātad, rakstniece saka, tev vienkārši ir jāattīsta sevī pārliecība. Es spēju tikt galā ar pilnīgi visu, kas ar mani atgadās. Tas ir pavisam vienkārši. Lai gan attīstīt šo pārliecību, tas ir tāds, darbs uz sevi. Tas ir ikdienas process, kam jāpievērš uzmanība un ar ko jāstrādā. Un, bet šie te vārdi pamēģini izteikt to priekš sevis tagad. Vienkārši priekš sevis. Lai kas arī atgadītos, es spēju ar visu tikt galā. Kā tas izklausās priekš tevis? Uzraksti komentārā man pēc tam. Kā tev šie te vārdi, kad tu priekš sevis to pasaki, kā tu jūties pēc tam? Kā tu jūties? Tas būtu ļoti interesanti. Droši padalieties komentāros. Un tātad, kas jādara turpmāk ir? Sajūtot bailes, vienkārši atceries, ka tu patiesībā neesi tikai apmierināts ar sevi. Tā ir tā iekšējā sajūta, ja manī rodās šī sajūta kā bezspēcība, tad es savā būtībā esmu neapmierināta tikai ar sevi. Ne jau ar to situāciju,
bet ar sevi. Un ja es šo pārliecību attīstu, ka es ar visu varu tikt galā, ja, tad arī tā neapmierinātība samazinās. Un kas varētu būt par vainu mūsu pašpārliecinātības trūkumam? Tas ir caur mūsu audzināšanu, caur to, ka, piemēram, izejot pa durvīm ārā, ja, vecāki, cik bieži jums pasaka, dodies riskēt, vai lai tev šodien izdodās labi riskēt. Ko cilvēki vai vecāki parasti saka saviem bērniem? Kā tu domā? Bieži vien ir dzirdēts. Uzmanies. Esi uzmanīgs. Ok, tātad pasaule ir bīstama. Esi uzmanīgs. Un tad ir vispār jābrīnās, ja šos te vārdus mēs jau no tik agras bērnības dzirdam, ka mēs vispār uzdrošināmies iziet ārā no mājām un dzīvot savu dzīvi. Ja? No kā mums jāuzmanās ir? Protams, viss kaut kas var notikt. Ja? Bet ja tu esi gatavs savā būtībā, ja tu izēji ar tādu prieku ārā, ja? Un tu tāpat uzmanies, tas ir vienkārši dabīgi, ja? Ka tu tāpat uzmanies, tu taču sev nedarīsi pāri. Ja? Un, protams, kā jau es saku, viss kaut kas var notikt, bet tajā pašā laikā, ja tu ej ar lielu prieku savā dzīvē, ja, un ārpasaulē, tad īstenībā tas procents ļoti samazinās, kas viss varētu notikt. Ja? Piemēram, es savam bērnam vienmēr saku, lai tev laimīga un izdevusies šī dieniņa. Vienkārši ar laimīgu dieniņu. Vienmēr. Tieši šajā brīdī nekad neesmu teikusi, esmu uzmanīgs. Esmu teikusi, protams, citās situācijās varbūt. Bet, jā, tā varbūt arī pašai priekš sevis viela padomām, kā jāpadomā citreiz, ko saka, ko novēli. Un kāpēc tas tā ir? Mums ir vēlme pēc drošības, mums ir vēlme pasargāt arī citus, jā? Jo tas ir dabīgi. Tas ir dabīgi. Mēs gribam izdzīvot, tas ir dabīgi, ka mēs gribam sevi pasargāt. Un tas rodās arī no tā, ka mēs mūsu dzīves pieredze vai citu cilvēku dzīves pieredze, ja, kas rāda, ka viss kaut kas var notikt, un jā, tiešām viss kaut kas var notikt. Un, jā, ko tad darīt? Tas īstenībā nav svarīgi, kāpēc mums ir šīs te bailes, no kurienes viņas rodās, ja, sakarā ar pašpārliecinātību. Svarīgi ir tieši fokus uz to, kā es varu savu pašpārliecinātību attīstīt. Līdz tādai pakāpei, kā, lai kas ar mani notiktu, lai kāda būtu situācija, es varu ar to visu vienkārši tikt galā. Šie ir tie burvju vārdi no šīs grāmatas, ar kuriem es arī jums noteikti vēlējos padalīties. Un, jā, šis te video ir tikai viens tagad, bet es plānoju šo grāmatu detalizēti iziet cauri vairākos video, pavisam ir 12 nodaļas. Un šajās te nodaļās arī rakstniece sīki un smalki izstāsta, kā tieši sevi, ko darīt, ja, kā rīkoties, metodes, un lai šīs te bailes, lai es varētu attīstīt šo te baiļu sajūtu, ja, līdz tādam līmenim, ka manī rodas šī pašpārliecinātība. Es varu tikt ar visu galā, lai kas arī atgadītos. Un, jā, tāpēc es patīk, ja tev šis video bija noderīgs un patika. Un seko man noteikti Instagramā, Facebookā un YouTube. Un iepazīsties arī ar subliminālu iedarbību uz savu zemapziņu. Subliminal.lv mājaslapā. Tātad uz tikšanos nākamajā video.